Pusdesmitos no rīta šajā autobusu pieturā atradās divas sievietes. Viena no viņām bija sētniece, kura pēc rīta cēlina darbā devās mājup. Otra sieviete gaidīja autobusu, lai dotos savās gaitās. Taču vieglās mašīnas šoferi izraisītas avārijas dēļ, šī ir arī viņu pēdējā pietura. Par traģēdiju liecina nenožūvušās asinis no asfalta un arī mašīnas sliedas. Tagad dienas vidū ceļa malas ir sakoptas un arī traģēdiju izraisījusī mašīna no ceļa ir aizvākta. Ātri vien pēc liktenīgās avārijas ieradās neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķu brigāde, taču viņi palīdzēt vairs nevarēja un nācās konstatēt divu cilvēku nāvi. 1984. Gadā dzimis vīrietis, veicot apdzīšanas manevru, netika galā ar automašīnas Toyota vadību, kā rezultātā iebrauca autobusa pieturā, kur tajā brīdī atradās divas sievietes. Diemžēl CSMG rezultātā gāja bojā 1958. Gadā un 1961. Gadā dzimušas sievietes. Mašīna ietriecās autobusu pieturas zīmē. Tagad tā jau ir nomainīta un pavisam nesene vēl te rosījās ceļu uzturētāji. Un kā redzams, nekas īsti vairs neliecina par notikušo traģēdiju. Šoferis avārijā cietis nav. Pēc sākotnējās informācijas viņš nebija alkohola reibumā. Vīrietis ir aizturēts un policijā sākts krimināla process. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.